Paldies, cienījamie lektori viesi, un es kaut kā nākot uz šejienu gremdējos atmiņās, vai tiešām tas var būt, ka šis ir 15. Lektorijs. Agnes Login no Rīgas kino muzeja apliecināja, un tas nozīmē, ka apmēram pirms tik pat daudziem gadiem mēs toreiz ar Rīgas kino muzeja komanda domājam šī lektorija nosaukumu, tas, ko nedrīkst nezināt. Un tā labā ziņa ir tā, ka nu, šis ir izrādījies ļoti ilglaicīgs pasākums ar ļoti pastāvīgu publiku un auditoriju, un cerams, ka tas nav garlaicīgs pasākums. Es ļoti priecājos, ka man ir iespēja runāt par šo čehu režisoru Iržī Bencela filmu, un sākšu ar divām aktuālām lietām. Pirmkārt, mēs esam dažas dienas no Amerikas Kino Akadēmijas Oskaru ceremonijas. Protams, šis notikums pamatā nu, tā uzbudina tikai par kino rakstošos un varbūt arī nelielu kino skatītāju loku, bet gribam to vai negribam, Oskar ir jau 92. Reizi. Un Oskaru tradīcija savā veidā arī iekļauj Eiropas kino, iekļaut pasaules kino un filma, rūpīgi novēroti vilcieni, ir tā, kas ļaus paskatīties, kāda izskatījās Amerikas Kino Akadēmijas balvas Oskars laureāte 1978. Gadā. Filma ir tapusi 66. Gadā, Oskaru saņēma divus gadus vēlāk. Tātad mums ir iespēja novērtēt, kādas filmas Amerikas Kino Akadēmija uzskatīja par labākajām ārzem filmām pirms vairāk nekā 50 gadiem. Otra aktualitāte ir nesenā latviešu režisora un Dailes teātra mākslinieckā vadītāja Viestura Kairiša filmas Pilsēta pie upes pirmizrāde. Jo iespējams, ka es te atklāšu kādu lielu meistara amata noslēpumu, bet Pilsēta pie upes ir tapusi kā Latvijas un Čehijas sadarbības projekts, piedaloties arī vēl citiem kopražotējiem Lietuvai. Un kā atzinās Čehu puses koproducenti, tad viņa ir bagātīgi apgādājis Viestura Kairišu ar Čehu jaunā viļņa filmām, lai viņš inspirējās filmas Pilsēta pie upes tapšanas periodā. Man šķiet, ka šo inspirāciju un to saiti, to stila saiti, to atbrīvotības, ironijas, humora saiti un viegluma saiti, proti spēju runāt par smagiem, lieliem vēsturiskiem notikumiem, absolūti citā un neierastā intonācijā. Es ceru, ka šo jūs varēsiet manīt un sasiet arī attāli filmu rūpīgi novērot vilcienu un šķietam pilnīgi citā kultūrā, pilnīgi citā laika periodā tapušo Viestura Kairiša filmu Pilsēta pie upes. Un tagad dosimies pie čehu klasiķa Iržī Bencela. Es ceru, ka es iekļaušos 15 minūtēs un šis nebūs garlaicīgs pasākums. Tātad jaunais Iržī Bencels 60. Gadu otrajā pusē, viņam ir apmēram 30, un tik viņam bija, kad viņš saņēma Amerikas Kino Akadēmijas balvu Oskars, kas, nu, negrib atkārtoties, protams, ir visu arī Eiropas kino veidotāju iekārota balva. Un kas tad ar Iržī Bencelu ir noticis pirms tam? Pirms viņš triumfāli debitē ar filmu Rūpīgi novērot vilcienu, jo šī ir jaunā režisora debijas filma. Tad būdams pazīstama rakstnieka dēls, Bencels aug inteliģentā ģimenē, interesējās par literatūru, interesējās par teātri, grib darboties teātrī. Diemžēl teātra akadēmijā viņu neuzņēma, atzīstot, ka viņam nav pietiekami radoši potenciāli, tā gadās.
Un Irži Mencels agrā jaunībā nokļūst televīzijā, strādā dažādus darbus, kādu nu var strādāt jaunietis bez izglītības. Tur viņš satiek Milošu Formanu, vēl vienu ikonisku vārdu nākamībā, izcilu čehu režisoru. Čehu jaunā viņa režisori. Un būtībā Mencela un Formana vārds un viņa likteņa attīstīsies paralēli. Viņi, šie likteņi būs dažādi un atšķirīgi, bet šie jaunie cilvēki satiekās Prāgā tātad 60. Gadu sākumā. Un pēcāk Mencels iestājās FAMU, kas ir slavena Čehu kinoskola, toreiz slavena Čehoslovākijas kinoskola, un to arī absolvē. Un šajā skolā, kā jau tas notiek labās skolās un īpašos tādos laika posmos, viņš satiek savus vienaudžus, jaunus režisors, nākamos režisors, kas pēcāk rada tā dēvēto virzienu Čehu jaunais vilnis. Par Čehu jauno vilni, nu, tas ir tāds absolūti hrestomātisks jēdziens, un tātad 20. Gada, 60. Gadi, liberālisma tendences sociālpolitiskā arēnā Čehijā un teorizējā Čehoslovākijā, kas ļāva eksperimentēt jauniem režisoriem un pieteikt sevi drosmīgi, atraktīvi, neparasti, izvairoties nu, no tā socialistiskā realisma dzels važām. Un, protams, Čehu vilnis nav viens un atrauc 20. Gadsimta 60. Gadu Eiropas vēsturē. Čehu jaunais vilnis ir ļoti, ļoti tuvs savā pasaules izjūtā Franča jaunajam vilnim, tātad tām filmām, ko 20. Gadsimta 50. 60. Gadu mijā veidoja Francijas jaunie režisori François Truffaut, Jean-Luc Godard, Agnès Varda un daudzi citi. Jā, protams, Franča jaunais vilnis tā ir cita politiskā situācija, cita brīvības pakāpe, bet arī Čehoslovākijā, toreizajā Čehoslovākijā grupa jauno režisoru strādāja ārkārtīgi drosmīgi, pārgalvīgi, izmantojot modernisma valodu un eksperimentēja vispārsteidzošākā veidā. Un savā ziņā šī Irži Mencela filma, Rūpīgi novērot vilcieni, ir viens no visspožākajiem Čehu jaunā viļņa startautiskajiem sasniegumiem. Nu, jo mēs visu mērām Oskaros, ko nevajag darīt, bet no tomēr tas ir sasniegums. Un šeit šīs bildes ir tikai tādam garām ejošam ieskatam dažas no Čehu jaunā viņa režisoru filmām, nu, teiksim tā, slavenākajām filmām. Un, protams, ja kādam prasa Čehu jaunais vilnis, vai man prasa Čehu jaunais vilnis, es noteikti sāktu ar vārdu Milošs Formans, kāpēc, nu, arī šeit nebūtu tas īsti godīgi, jo Milošs Formans atšķirībā no daudziem citiem saviem laika biedriem. Pēc pašā 60. Gadu beigās tom atstāja Čehoslovākiju un izvēlējās karjeru rietumos. Protams, tas nenotika no labu prāta, protams, mēs runājam par tādu diezgan brutālo Prāgas pavasara galu vai izskaņu un tādu treknu punktu, kas tika pielikts gan Čehu jaunajam vilnim, gan eksperimentiem un modernismu kīno valodai. Čehoslovākijas kīno atgriezās pie pamatīgas cenzūras, pie realisma smagnējības, pie visu tā, no kā bija aizbēguši Milošs Formans, Irži Mencels, brīnišķīgā režisora Vera Hitīlova un vēl vairāk viņa kolēģi. Būtībā šajā Čehu jaunā vilnī ir apmēram 10 režisori, vairāku režisoru uzvārdi ir labi zināmi, citi nav tik labi zināmi pat kino speciālistiem, bet ir viena brīnišķīgi interesanta īsfilmu kolekcija vai filma, kas saucās Dzīļu pērles, kurās visi, nē, bet nu,
septiņi, manuprāt, režisori ir izveidojuši savu mazo īsfilmu, un šeit viņi visi satiekās. Gan Irži Mencels, gan Miloš Formans, gan Vera Hitīlova. Un būtībā šī te filma, kas sastāv no atsevišķām īsfilmām, ir tas visuzskatāmākais čehu jaunā Viļņa kopīgais mākslinieciskais manifests. Jo atšķirībā, teiksim, no franču jaunā Viļņa, čehu kino autoriem nebija nec tāda vienojoša kopīga izdevuma. Franču kino autori rakstīja recenzijas, publicējās slavenā izdevuma Queue du cinéma, un viņiem bija arī ļoti tādas striktas teorētiskas nostādnes. Tā vairāk bija tāda ciešāka grupa. Savukārt, kā pats Irži Mencels teica kādā no savām intervijām, viņi bija jauni cilvēki, kas auguši vienādos apstākļos, kas mācījušies vienā skolā, un kuriem ir apmēram līdzīga dzīves pieredze, un kuri ir brīvi savā spējā ironizēt par ļoti smagām, dramatiskām tēmām un arī gal galā par socialistisko režīmu, kas vistiešākā veidā skar šos jaunos režisorus. Nu, tādas hrestomātiskas filmas, kas liecina par ironijas dzīvotspēju, protams, ir uz ekrāna minētās Miloša Formana filmas, bet arī Irži Mencels ar savu ironiju un nu, tādu absolūtu vitalitāti no šīm filmām, vai teiksim, no Miloša Formana darbiem daudz neatpaliek. Un iespējams pat pārspētās. Un, protams, pēc čeku jaunā Viļņas spilgtā uzrāviena sekoja skarba izskaņa, skarbs šī modernā stilistiskā virziena gals, protams, tam visam bija politiski iemesli, un daudzi no šiem manas piesauktajiem režisoriem turpmāk ilgus gadus nevarēja strādāt Čekoslovākijas kinematogrāfijā, viņi strādāja reti, viņi varēja veidot, teiksim, dokumentālas filmas, nevis lielās filmas, un ir pat liels laika posms 60. Gadu beigas un 70. Gadu sākums, kad arī Irži Mencels, neskatoties uz to, ka viņš bija saņēmis Oskaru, nevarēja strādāt kīnā, viņš nevarēja veidot filmas, kā nu, politiski neusticams un pārāk stilistiski izaicinošs. Un viņa nākamais darbs pēc filmas Rūpīgi novēroti vilcieni, tātad filma Cīruļu uz vadiem, ja šis ir tāds veikls šīs filmas nosaukums, tika aizliegta, tā tika cenzēta, nolikt plauktā, līdzīgi kā Latvijā, apmēram tajā, padomju Latvijā, apmēram tajā pat laikā nolikt plauktā četrus baltus kreklus vai Elpojiet dziļi. Tas pats notika ar Irži Mencela filmu Cīruļi uz vadiem, un šīs filmas pirmizrāde, pasaules pirmizrāde, notika 1990. Gadā Berlīnas kinofestivālā, tātad jau pēc mūra krišanas, un filma ieguva Berlīnas zelta lāci. Un ko Irži Mencels dar tagad? Jā, viņš jau pirms diviem gadiem nosvinēja 80. Dzimšanas dienu, tātad februārī, 23. februārī viņam paliek, būs 82 gadi, ja es nekļūdos. Viņš, jāsaka, pēdējos gadus, nu, pat ja mēs runājam par pēdējiem 30 gadiem, ir filmējis ļoti maz. Viņam ir tikai trīs spēļu filmas. Viena no tādām ļoti būtiskām viņa filmām ir filma Es apkalpoju Anglijas karali. Es domāju, ka daudz ir lasījuši brīnišķīgo Bohumila Hrabala grāmatu. Un tā ir šīs grāmatas ekranizācija. Un, protams, Irži Mencela un Hrabala sadarbība ir vēl viena gara sarežģīta, ļoti interesanta tēma. Jo Mencels ir režisējis vai, teiksim, tā ekranizējis sešus šī izcilā
čehu rakstnieka darbs, un arī viņš līdzīgi kā Mencels un čehu jaunā viļņa autori cieta no sociālistiskās sistēmas represīvajām izpausmēm. Un tātad es apkalpoju Anglijas karali, atraktīva, jutekliska, ironiska versija par Čehijas 20. Gadsimta vēsturi, kas skatīta nebūt ne no tāda absolūti tipiska pozitīvā varoņa skata punkta. Un šis uzstādījums stāstīt apjomīgus vēsturiskus stāstus, izmantojot šķietami, kā raksta gudri teorētiķi, deheroizētu varoni, tad šis piegājiens ir raksturīgs Mencelam vai Mencela filmām vispār, un to jūs arī pamanīsiet filmā rūpīgi novēroti vilcieni. Tie, kas intervēja Mencelu laiku pa laikam, tie viņam prasa, vai viņš nenožēlo, kā līdzīgi Milošam Formanam, kurš devās uz Ameriku, kurš tur veidoja lielu budžeta filmas, izcīles filmas, kāds pārlidoja pēc dzegozes ligstu un tā tālāk un tā joprojām. Vai Mencels nenožēlo, ka viņš tomēr palika Čehoslovākijā, jo pēc Oskara saņemšanas viņam vienu no Hollywoodas studijām piedāvāja 2 gadu kontraktu. Viņš atteicās, viņš atbrauca atpakaļ uz Čehoslovākiju, un pēc tam, drīz jau pēc tam, tad arī sākās visas šīs lielās politiskās problēmas. Un tika pielikts punkts Čehu jaunajam vilnim. Bet neskatoties uz to, Mencela atbilde vienmēr ir nē, ka viņš nenožēlo šo savu izvēli, jo viņš uzskata, ka atšķirībā no Miloša Formana viņam nebūtu piemitusi tāda enerģija, tāda vitalitāte, tāda spēja izdzīvot pilnīgi citā sistēmā, studiju sistēmā, kurai arī ir savi noteikumi, ļoti skarbi noteikumi. Vēl, kas ir ļoti interesanti, Jiří Mencels daudz filmējās kā aktieris. Sīkās lomās, lielākās lomās, un pirms 2 gadiem Starptautiskā Berlīnas festivālā tika pirmizrādīta filma Tulks, kurā viņš spēlēja tādu pamatīgu galveno lomu. Sirmu Tulku, kas dodās ar nacismu upuri izbraucienā ar vēsturiskiem dramatiskiem notikumiem saistītām lietām. Tā kā arī šāds neparasts Jiří Mencela talanta aspekts ir jāņem vērā. Un vēl, man liekas, ka ar to es arī esmu finišējusi savas 5 bildes. Un pirms es atvados un aicinu jūs tiešām baudīt šo filmu, es gribu teikt, ka šī tiešām ir absolūti tas ir briljants, ironisks, juteklisks, atraktīvs, briljants, un tā ir filma par, tāda padomju propagandu to nosauktu, ka tā ir, un tā tas arī tika rakstīts vēl senajos laikos, ka šī ir šī Mencela filma, pazemo vai degradē brīvības cīņu attēlojumu Čehijā. Tātad otrais pasaules karš, Svientuļa stacija un jauns cilvēks, kuram ir daudz būtiskākas problēmas, juteklisks seksuālās identitātes meklējuma problēmas, un tikai pamazām šajā viņa pasaulē ienāk karš, ienāk lielā pasaule ar saviem ļoti, ļoti skarbajiem nosacījumiem. Filma nav gara un ir briljants. Paldies jums, lai labs seanss!